Re! Viss ēters ir te! Viss ir sagatavots svētkiem, tomēr svinības nevar sākties, jo pazudis Ziemassvētku vecieša uzticamais vienradzis Ziemradzis, pie kura glabājas maģiskie Ziemassvētku putekļi. Rīgas cirka komanda kopā ar teātra trupu Kvadrifrons radījusi stāstu, kurā jāiesaistās arī lieliem un maziem skatītājiem. Mēs esam Rīgā un Latvijā noilgojušies pēc cirka. Man liekas, šis ir brīnišķīgs veids, kā Ziemassvētku laikā mums arī skatītājiem palūkoties uz atjaunoto cirka ēku, apvienojot to ar, manuprāt, tādu tīri jauku stāstu par Ziemassvētku putekļiem un Ziemradzi. Savā bērnībā es atceros, ka mani ļoti saistīja fizikalitāte, triki un arī tādi tā detektīvi stāsti. Tā kā es domāju, šī izrāde apvieno to, tas viss manas intereses bērnību laikā. Ar šo izrādi Rīgas cirka arēnā atjaunota Ziemassvētku eglītes tradīcija un nosvināta atgriešanās vēsturiskajā cirka ēkā Merķeļa ielā. Mums patika? Jā! Es tad tev patika? Jā. Patika, jā. Mums ļoti patika, tikai meitenē bija nedaudz bail no tā lielā tumšā personāža, bet tā ļoti patika. Jā. Un forši, kad cirks ir atjaunots, kad ir tāda iespēja atnākt uz šajien atjaunotajā ēkā, un noteikti, ja būs vēl tāda iespēja, būs citas izrādes, nāksim vēl. Man ļoti patika izrāde, nu viņa bija tāda. Tā kā es sajūtu, ka tā kā... Tā kā tu vari meklēt, cik tu gribi, bet nu, es zinu, ka tu kaut ko to atradīsi. Patiesībā viņas ļoti labsirdīgi izrāda. Es domāju, tas tiešām tas ir tas labākais, kas var būt. Viņiem bija jāiet meklēt, jo ja neviens nebūtu atradis vienradzi, tad nebūtu grīnumu. Un visforšākais izrādē bija tas, ka lai atvērtu spoguļa durvis, tad vajadzēja uzspēlēt zvaniņu skanis. Vai Ziemradzis vienradzis atdzīvojās tikai Ziemassvētkos un kur viņš pavada pārējo gada laiku? Ziemradzis vienradzis, viņš ir dzīves visu laiku, bet pie mums viņš ierodas tikai ap Ziemassvētku laiku. Kur viņš atrodas pārējā laikā, tas ir tāds nu, viņa noslēpums. Šī nav pirmā teātra trupas Kvadrifrons un Rīgas cirka kopīgi radītā izrāde vēsturiskajā cirka ēkā. Daži no kopražojumiem vainagojušies arī ar profesionāļu atzinību. Un spriežot pēc pilnībā izpārdotajām izrādēm, skatītāju uzmanības netrūkst arī šim darbam. Zāne Brikmane, Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija.